Sveiki, draugi! Šodien vēlos ar jums mazliet apspriest par ticību, par reliģijām un par visu pārējo. Un kāds tad ir, uz ko mēs tad īsti visi ejam īsti? Teikšu jums tā. Es ticu Dievam. Tāpat nav ticība, tas to nevar nosaukt tā. Tā ir tāda kā apziņa, kad atnāk apziņa, tad vienkārši dzīve izmainās un tu novērtē savādāk, saproti realitāti un saproti to, kas notiek tev apkārt. Un es tā īsti ar vārdiem to nemācīšu izskaidrot, bet pats fakts ir tāds, ka, kā jau mēs zinām, mēs visi esam dvēseles, mēs esam sākuši savu ceļu, tātad atdaloties no Dieva enerģijas, mēs arī esam katras daļa no Dieva enerģijas, mēs esam Dievs pa lielam katras. Maza daļiņa vai ne no Dieva. Un mēs sākām savu ceļu tātad attīstības līmenī, kā jau es iepriekš stāstīju, mēs sākām viņu kaut kādi par mikrobiem, kaut kādām puteklīšos iemiesoties. Tās ir bara tādas dvēseļu grupveida iemiesošanās. Un pēc tam ejam uz augšu, tur koku lapiņas, tad zālītes, stiebriņi, tad koki, tad sākam būt dzīvnieciņi, tārpiņi kaut kādi. Un tad jau tur mājlopi, un tad jau gala rezultātā kakis, un tad pēdējais ir suns. Un tautā runā, ka suns ir ļoti tāds gudrs un tā, un ļoti atgādina cilvēku, kad viņš tiek mīlēts, un vispār kā ģimenes loceklis tas tā arī ir, tāpēc, ka tā ir iepriekšējā attīstības pakāpe pirms tātad cilvēka iemiesošanā. Jā, un mēs tad jau sākam startēt cilvēka ķermenī. Sākumā mēs apgūstam visu to no apakšas. Nevajag lūdzu novērtēt to, ka no augšas vai apakšas skatīties pēc cilvēka statusa līmeņa vai vēl kaut kā. Tas pilnīgi nav nekādā veidā cilvēka status vai cilvēka, izglītība, augstākās kaut vai 10 izglītības varbūt. Tas nav nekādā sakarā saistīts ar dvēseles attīstības līmeni. Tieši no dvēseles attīstības līmeņa arī ir atkarīgs, kad viņa spēja apzināties, kad viņa spēja līdz tam atnākt, kā tas viss process notiekās. Un tas nenotiks jebkurā gadījumā agrāk, kā tas ir paredzēts, vai kāds ir tavs attīstības līmenis. Tas tā nenotiek un nenotiks. Mēs nevaram pārlikt tajā pasaulē, mēs nevaram mūsu mājās, mēs nevaram pārlikt uz 2-3 klases uz priekšu. Mēs šeit uz zemes varam nopirkt savu izglītību, varam sarunāt ar skolotājiem, lai ieliek labas atzīmes, lai pārliktu nākamajā klasē. Tur tā nestrādā. Mums katra mācība ir jāaiziet, katras solis ir jāiemācās un jāapgūst. Un ja mēs kāds neesam gatavs, tas ir arī super. Tātad tas vienkārši ir mūsu kaut kur attīstības līmenis. Tas viss ir kārtībā. Par to nav jāpārdzīvo, jāiespringst vai jādusmojas vai jāmēģina sevi uzspiest kaut ko darīt. Ar to viss ir kārtībā. Tad, kad es atnācu pie apziņas vai neatskārsmes, kas tad īsti notiek, man bija mazliet tā kā nepareizs priekšstats galvā radies, ka vajag dzīvot tā kā tieši kā dvēselē vairāk, ka cilvēciskā puse tā kā ir jāatmet malā, vai ne? Bet tā arī īsti nav. Mēs esam iemiesojušies cilvēkā. Mums ir jāattīsta tieši cilvēciskā savā puse, ir jākļūst par labu cilvēku, ir jāceļ savas vibrācijas uz augšu, ir jāpalīdz citiem atmosties, ir jādod gaisma mīlestību uz šīs planētas. Lūk, tāds ir mūsu mērķis. Nevajag domāt par dvēseli, nevajag domāt, bet nevajag ieciklēties. Nevajag arī attiekties no cilvēciskajiem labumiem, no naudas, no mašīnām, no mājām, no mobiliem telefoniem, no visa. Tas arī ir muļķīgi. Tas viss ir jāpieņem un tas viss ir jāizbauda, tieši tāpēc mēs arī esam šeit. Vienkārši ir jāsaliek galvā pareizās prioritātes. Tad, ja nauda ir prioritāte, tas jau ir bēdīgi. Tas nav vispār nekādā gadījumā saistīts ar dvēseles attīstības līmeniem. Vai ne? Vai dvēseles attīstību kā tādu. Tas siltums, kas staro no jums, tas ir attīstības līmenis, tā ir dvēseles vibrācija un viss pozitīvais. Jā, tāpat īsumā par
ticību. Bet tieši par pašu ticību, tad, kad tu notici, tu vienkārši notici. Tu absolūti saproti to, ka savādāk nevar būt. Nav jāmeklē, nav jāstudē. Ir tas ceļš līdz tam, vai ne? Man arī bija tas periodiņš, kad es sāku studēt, un tad tāda kā atskārsme galvā atnāca, un viss tu saproti vienkārši, tu esi tajā iekšā. Kas ir mācību stundas, kas ir karmiskie līgumi? Vienkārši tu to saproti un apzinies un pieņem. Un tad, kad tu kļūsti par apzinātu cilvēku, tas nenozīmē, ka tavu dzīvē nebūs problēmu vai kaut kā nebūs. Viņas būs, jo problēmas arī ir mūsu mācību stunda, un mēs viņas apgūstam, vai ne? Un tieši tāds arī ir to problēmu mērķis, lai mēs viņas apgūtu tās mācību stundas. Bet svarīgākais ir, kā tu viņas pieņem. Tad, kad notiek kaut kas, vajag apzināties, vajag saprast to, ka tas notika ne jau, lai izdarītu tev sliktāk, bet tieši pretēji. Tev no tā ir jāgūst mācība. No katras situācijas ir jāgūst mācība. Nav svarīgi, kāda tā būtu. Vai tev kāds nodarīja pāri, vai tev kāds iedeva konfekti, vai tev kāds atvēra durvis. Katra situācija tā ir mūsu mācība. Katrs cilvēks, kurš iet mums garām, kurš pienāk mums kaut ko palīdz, vai tieši pretēji nodara pāri, viņš ir mūsu skolotājs. Tajā pat laikā arī mēs esam viņa skolotāji. Tā tas strādā. Kā jau es iepriekš minēju, pasaule vispār, planēta Zeme tika radīta, vispār bija paredzēts, ka viņa būs tā kā paradīze. Tas bija tāds projekts Dieva lūguma, viņu izpildīja tātad viņa palīgi, bet šis tas nogāja greizi, meteorīts ietriecās Zemē un ienesa baktēriju, un tad sākās uz pasaules Zeme, planētas Zeme sākās slimības, sākās visādas ķibeles, un tad bija jautājums varbūt pārtraukt vispār projektu, bet nē, viņi turpināja darīties un ņemties. Kurā gadījumā ir paredzēts Zemi aizvest līdz savam sākotnējam mērķim. Planētai Zeme ir jābūt paradīzei gala rezultātā. Šobrīd tiek ražotas vakcīnas, meklē, kā ārstēt cilvēkus. Par to mēs parunāsim visu vēlāk, bet pats fakts. Lūdzu, nejauciet ticība un reliģija. Reliģijas tās ir cilvēku izdomātas lietas. Tās ir baznīcas mācītāji un tā tālāk, lūkšanas un viss tās. Mūsu ticība, mana ticība nekādā saistībā nav saistīta ar kaut kādu no reliģijām, jo tieši pretēji mūsu ticība atbrīvo mūs no visām saistībām, no vergošanas un no visa pārējā. Mēs esam brīvi, mēs esam katrs daļa no Dieva, mēs paši veidojam savu realitāti, paši veidojam savu dzīvi. Mums neviens nevar pavēlēt, mums neviens nevar neko uzspiest, mums nav nevienam jāatskaitās, jāpazemojas. Mēs esam savi dzīves pavēlnieki. Ir tāds transa veids, regresoloģija skaitās, vai ne? Ir speciālisti, kuri spēja, es jau tur liku iepriekš video, Maikls Ņūtons un Dolores Kenane par piemēru, vai ne, tur tos video paskatāties iepriekš, tur viss ir skaidri izstāstīts. Tos faktus nevar apgāst. Jebkuru cilvēku var šajā transā ielaist, un viņš varēs paceļot pa savām bijušajām dzīvēm, pagājušajā pat vēseļu pasauli, pastīties, kā tur kas notiek, visu atceries. Tas nav nekāds apmāns, tas nav nekas slēpjams. Vienkārši tas pats ir kā gājiens uz veikalu, tu vari transā ieiet, tevi aizsūtīs, uz kurieni tu vēlēs pēc pasūtījuma. Tajā regresijas procesā arī visādi mūsu bloki ņemās nost un viss kaut kas. Tā kā ļoti efektīva metode. Ja kādam interesē, varu sīkāk pastāstīt, vai arī jebkādi citi jautājumi droši rakstat, pakomunicēsim, parunāsimies. Paldies, ka esat ar mums. Ejam tik uz priekšu.